uzmanību, man rokās ir spradzenu brīstams materiāls. Bet neuztraucieties, tas patiesībā ir kino triks, jo mēs šobrīd atrodamies ēkā, kas tiek sagatavota spradzenu efektiem. Načeli. Laikā, kad apritējis gads kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, operators no Ukrainas Artjoms Kočarjans, kurš strādā arī Latvijas televīzijā un savulaik piedalījies karadarbībā Ukrainā, kopā ar entuziastu komandu uzņem reālos notikumos balstītu spēlfilmu par kādas jaunas Ukraiņu sievietes traģisko stāstu. Filma ir ne tikai par karu, bet reāls stāsts par sievieti, manu paziņu, kura pirmajās kara dienās zaudēja vecākus. Un pēc pusotras nedēļas viņas mīļoto cilvēku mobilizēja armijā kā bijušo karavīru. Viņa sazvanījās, viss bija labi, bet pēc pāris nedēļām viņa uzzināja, ka ir stāvoklī. Zvana viņam, lai to paziņotu, turot vienā rokā grūtniecības testu, otrā telefonu un sarunas laikā dzird, ka sākas apšaude. Grūta dzīve un pārbaudījumi, bet viņa iztur un dzemdē. Un meitenītei dod vārdu Naģa, Naģežda, jeb cerība. Mana varone ir ļoti stipra sieviete, kas daudz pārdzīvojusi. Viņa būs smaga saruna pa telefonu, kur viņa gribēja paziņot, ka ir stāvoklī, bet dzird sprādzienus un to, kā nomirst viņas vīrs. Viņa nesaprot, kā turpināt dzīvot, kā dēļ, bet skatās uz grūtniecības testu un saprot, ka jādzīvo bērna dēļ, un pateicas Dievam, ka viņai palikusi kāda cerība un bērns no mīļotā vīrieša. Katrs ir kaut ko zaudējis. Finanses un darbs, mājas, tas ir mazākais, ko var zaudēt. Galvenais, lai visi būtu veseli, un mēs to visvairāk novērtējam. Sākam dzīvot šim brīdim un augstāk novērtēt savu ģimeni, mīlestību un tuviniekus. Da, ja pagibaju. Mans varonis iet bojā. Stāsts ir ļoti emocionāls, aizkustinošs, jo balstīts reālos notikumos. Bet dzīvē es mācījos par stomatologu, par psihologu, parasts students. Mans tēvs dzīvo Sanktpēterburgā, mamma Kijevas apgabalā, tāpēc ir personīgā traģēdija kara dēļ, jo tēvs ar māti vairs nekontaktējis. Kara sākumā es atrados Sanktpēterburgā, atrados okupantu zemē un izbraucu no turienes pirmajā mēnesī, savācu dokumentus, naudu un atbraucu pirmo reizi uz Latviju. Filmēšana notiek ļoti strauja Rīgā un Siguldā. Filma būs ukraiņu valodā. Tajā piedalās gan ukraiņu kareivis, gan brīvprātīgie pašvaldības policisti no Rīgas. Mēs esam neuzvarami, to es uzsveru. Kāpēc neuzvarami? Piemēram, man nestrādā viena roka no 2016. Gada, bet dodiet iespēju un es tūliņ iešu aizstāvēt Ukrainu. Un es neesmu viens tāds, tādu ir simtiem, tūkstoši, kuru pēc ievainojuma gatavi turpināt aizstāvēt Ukrainu. Saprotot vispār, kas notiek pasaulē un kas notiekās tieši arī Ukrainā un Krievijas karaspēks, kas tagad viss tas notiekās, protams, kad patriotiski tas varbūt tās, nu, tā kā maziņš saka, ieguldījums tam, ka mēs varam palīdzēt varbūt ukraiņiem vismaz tev filmas uzfilmēt, kā tas izskatīsies varbūt tās, nu, dzīvē, kā tas ir bijis no patiesiem stāstiem. Rīt filmēšanas 7. Diena, bet filmu plānots pabeigt jau mājā, lai tas varētu notikt, spēlfilmas uzņemšanas grupa turpina vākt ziedojumus. Anete Lesīte, Ziguri Ceicāns, Latvijas televīzija.